Re, viss ēters ir te! Strange feeling. Pašlaik ir tāda savāda sajūta. Ir labi būt šeit, sajust šo atmosfēru un izbaudīt to, ka visi ir ļoti draudzīgi. Es vēlējos būt šeit un to pieredzēt. Viņa bija kā mūsu visu vecmāmiņa, ne tā? Vēlējos būt daļa no mūsu visu vēstures. Viņa bija mūsu karaliene tik ļoti ilgi, un šis ir ļoti sāpīgs zaudējums. Tas sad loss. It's been a beautiful occasion. Šis bija lielisks brīdis, lai pulcētos šeit un pateiktos par karalienes kalpojumu. Kanterberijas arhibiskaps nerunāja ļoti ilgi, bet runāja ļoti skaisti. Arī mūzika, kas skanēja bēru ceremonijā, bija ļoti skaista. Arī pati procesija bija ļoti iespaidīga. Karaliene Elizabete ir bijis mans monārhs kopš man bija 4 gadi. Viņa ir bijusi manas dzīves vienīgā karaliene. Ņemot vērā, kā esmu no Velsas, domāju, ka karalim Čārlzam, kurš bija Velsas princis, izdosies būt lieliskam karalim, jo viņam ir bijis labākais paraugs, no kā mācīties. Mēs esam ļoti pateicīgi, ka varējām būt šeit. Esmu emociju pārpilns. Esmu lepns, ka man bija iespēja būt šeit, un es varēju atvadīties no karalienes kopā ar ļoti daudziem cilvēkiem. Es optimistiski skatos nākotnē un domāju, ka mūsu karalis turpinās mūs vadīt gluži kā viņa mamma. Es biju sajūsmā redzot kavalēriju un karavīrus. Tāpat mums bija ļoti labas vietas, kur vērot procesiju un redzējām arī karalisko ģimeni. Es domāju, ka pašlaik viss ir karaļa rokās, lai viņš parādītu, kā mūs vadīs uz priekšu.